Naktī 30. maijā daudzus daudzdzīvokļu mājas Jātnieku ielā 14 iedzīvotājus pamodināja skaņas skaļas. Izrādījās, ka sabruka apdares kīgiļi no sānu sienas. Par laimi šajā incidentā neviens netika ievainots, bet bija bojāts gāzes sadales skapis. Atbraukušie DZKSU un uzņēmuma Latvijas gāzes Daugavpils filiāles darbinieki sākotnēji bija optimistiski noskaņoti, norādot, ka visi darbi likvidējot atlikušos kīgiļus tiks pabeigti pēc 17:00. Tad būs arī pieslēgta gāze. Bet nākamajā dienā zilo degvielu dzīvokļu īpašnieki nesaņēma un problēma nav darbinieku lēnajā darbā. Kā paskaidro Jevgenijs Orinovs strādā trīs brigādes vienlaicīgi. No sākumā kīgilis atdalījās labi, bet vēlāk parādījās problēmas. Porotais kīgilis slikti atdalās no sienas un tā kā gāzes sadales skapim jāstāv pie pašas sienas, atjaunot gāzes padevi pagaidām nevar. Otrdien DZKSU vadītājs Jevgenijs Orinovs apmeklēja Latvijas gāzes Daugavpils filiāles vadību un aicināja tos, kamēr gāzes padeve ir atslēgta veikt sava veida modernizāciju. Šajā laikā viņi darīs visus darbus, ko viņi parasti veic, izslēdzot gāzi un brīdinot iedzīvotājus, ka gāze tiks atslēgta, jo viņiem ir nepieciešams veikt profilaktisko apkopi un remontu. Un tika nolemts, ka šajā laikā šodien un rīt viņi pilnībā aizstās gāzes ieju kāpņu telpās uz mūsdienu. Teikt ar absolūtu pārliecību, kā tiks pabeigti darbi, eksperti vēl nevar pateikt. Tiek uzskatīts, ka trešdien ap 16:00 viss ir atkarīgs no tā, cik grūti turpmāk atdalīsies kīgilis. Dzīvokļu un komunālās saimniecības uzņēmums atvainojas par sagādātajām nērtībām.